Re, viss ēters ir te. Šeit redz to Jāni Dendiju, kāds viņš bija. Jaunās grāmatas Mīlu tevi sastādītāja Ingrīda Burāna teica, ka par Jāņa Pauļuka vēstulēm uzzinājusi jau 78. Gadu mijā, kad satuvinājusies ar mākslinieci Felicitu Pauļuku. Viņa ar gleznotāju Karali iepazinās 16 gadu vecumā, būdama 19 gadus jaunāka. 1943. Gadā abi aprecis un 10 gadu ilgajā kopdzīvē Felicita ir mūza, modele un sievietes skaistuma ideāls. Nevien vīri gleznās, bet kā izrādās arī vēstulēs. Es gribētu, piemēram, parādīt šo vēstuli. Nu, arī tādi, jā, ar izšūtiem sarkaniem diedziņiem. Nu, tas nav iemīlējies puika, ja? Tas ir vīrietis pusmūžā, kuram jau ir gara dzīve aiz muguras. Vēstuļu tēmu spektrs ir ļoti plašs. No sadzīviskām, kurās Pauļuks māca Felicitai vārīt biešu zupu no trūcīgās pēckara pārtiks, līdz pat filozofiskām apcerēm par dzīves jēgu un gleznošanas uzdevumiem. Jānis raksta Felicitai. Tagad esam nolēmis pateikt vārdos, kam jābūt, lai varētu patiesi, uzgleznot pavasari. Vispirms, nedrīkst domāt, ka glezna varēs veikt pēc novērojuma dabā. Nedrīkst ar spēku un ātrumu radīt, bet jābūt ar sevi skaidrībā par skaistumu. Skaistums ir virsotne patīkamām jūtām. Pavasars ir jūtu atmodu, un tas ir gleznā jārāda. Pēc Ingrīdas Burānas domām vēstules bijis jāpublicē vairāku iemeslu dēļ. Vēstules ir ieraudzīt pilnīgi cita lieluma personību. Un tas bija arī tas, kāpēc es izšķīros par to publicēšanu, lai cilvēki redz, ja, cik virspusēji kādreiz ir mūsu priekšstati, arī par lielām personībām. Turklāt es domāju, ka šī grāmata palīdzēs daudziem jauniem māksliniekiem varbūt veidot to savu ceļu. Savukārt, parastajām lasītājām grāmata būs baudām arī kā vīriešu un sievietes attiecību drāma vēstulēs. Neraugoties uz sāpēm un pāridarījumiem, turklāt abām pusēm, viņi tomēr saglabā ļoti lielu cieņu viens pret otru, un tas nāk caur to glezniecību. Arī pati grāmata vizuāli ir mākslinieces Daigas Brinkmanes suverēns mākslas darbs, kas tapis vienā vilnī ar pārējo komandu. Jolanta Mužniec, Igors Tūns, Latvijas televīzija.